Robota Eļas nomaiņa. Īstenībā diezgan sarežģīts process, bet nu, mēģināsim viņu kaut kā nedaudz apiet. Pastāstīšu to. Pirmais, kas jāizdara, ir jāatvieno aklimātors. Ieteicams to ir izdarīt nu, iepriekšējā vakarā, jo katru reizi, kā attaisno automašīnē durvis oļā, tā pirmais, kas notiek, ieslēdzās sūknis, kas uzdzen spiedienu pašā nu, hidrosistēmā. Robota mēļa ir šāda. Šis te nemaldos ir numurs. Nu, tā, un pati tvertne atrodas šeit. Šeit ir eļas tvertne. Kāpēc es atvienoju aklimātoru? Lai attiecīgi sistēmā nokristos spiediens. Jo pēc manuāla ir tā, kad ir jāpieslēdz kompīts, jānomet spiediens caur kompjūteru hidrosistēmā. Un tikai tad var nu, ņemt no stvertni, liet ar eļu un tālākā procedūra ir eļas uzpildīšana caur kompjūteru atgaisošana, sistēmā spiediena radīšana. Un pēc tam vēl ir jātais adaptācija. Bet visā tajā procesā tad ir jātur klāt kompjūters. Un ieslēgtajā aizdedzējā būt pretējā gadījumā. Nu, tikko kā jūs atvienosiet diagnostikas iekārti nost, viņš automātiski uzdīs spiedienu atpakaļ un sametīs kļūdas. Par cik es negribu turēt kompi klāt visu laiku, un jo tad ir jāliek papildus aklimātoram barošana. Līdz ar to es nolēmu apiet to sistēmu un vienkārši iepriekšējā vakarā atvienoju aklimātoru. Nu, skatīsimies, kas tur sanāks man. Skrūvējam vaļā šo ten cauroju. Pēc tam skrūvējam vaļā šīs ten skrūvas. Četras. Un noņemam štekeri. Atvienojam. Atvienojiet elpošanas caurulīti. Nu, lūk, esam noņēmuši tvertni ar sūkni. Ņemsim nost tvertni, mazgāsim tvertni, liesim ar eļu. Un tad liksim atpakaļ. Izlējot ārā eļu. Gadīgi sakot tādu sajūtu, ka turpat nav īstā eļa iekšā. Cilvēki varbūt aiz nezināšanu ir ielējuši kārbas eļu. Varbūt arī ne. Nu, lūk, tā aptuveni izskatās vecā eļa. Un tāda izskatās jaunā. Tvertnīta izmazgāta tīra un pats sūknis ar hidroakumulātoru. Liksim kopā. Nu, lūk, tā izskatās nomainīt šķidrums, izmazgāta tvertne. Tagad ir jāatgaiso, jādabū spiediens un jātaisa adaptācija. Tātrum programmējās